team spirit with everything. We are much better than them. Come on, guys. 1, 2, 3. Nav tās rezultāts, kuru mēs gribējam, bet ir atbildi spēle, un tagad mēs saprotam pretinieku spēku, tad kā skatītos video ir viens, bet tagad domāju, ka visiem gan spēlētājiem, gan mums treneriem ir skaidrs, ka ir diezgan nopietnis pretinieks, un būs diezgan nopietna spēle, atbildi spēle.